Re, viss ēters ir te! Plūdi Jēkabpilī daudziem atgādinājuši. Pat ja mājoklis neatrodas tieši aplūšanas zonā, daba un tās stihijas upju krastus mēdz iznest daudz plašākus nekā ierasts. Viens no veidiem, kā pret šādiem gadījumiem nodrošināties, ir apdrošināšana. Par to, kādas ir mājokļa apdrošināšanas tendences Latvijā, vairāk stāsta Krišs Kairis. Lai gan apdrošināto mājokļu skaits Latvijā gadu laikā ir pieaudzis, pie mums apdrošināti tikai apmēram 40% mājokļu – lieša apdrošinātāji. Tas ir krietni mazāk nekā citās Eiropas valstīs. Latvijā īpaši aktuāli māju un dzīvokļu apdrošināšana cilvēkiem sāk kļūt pēc kādiem ievērojamiem notikumiem, kas notiek vainu kaimiņos vai izraisa plašu rezonanci sabiedrībā. Kā piemēru var minēt iepriekšējā gada Ziemassvētras, kur rezultātā Ergo izmaksāja atlīdzību 700 000 eiro apmērā, diezgan būtiski palielināja arī interesi par apdrošināšanu. Tas ir pozitīvi, ka cilvēki skatās un pārdomā. Es gan gribētu, lai tas notiekās ārpus šiem gadījumiem, jo arī apdrošināšana jāveic ir laicīgi, arī ir kaut kādi nogaidīšanas periodi par to, ka segums var nebūt spēkā. Iemesli, kādēļ cilvēki mājokļa apdrošināšanas neiegādājas šobrīd, varētu būt saistīti arī ar dārgiem komunālajiem maksājumiem. Vienlaikus pieaugušas arī apdrošināšanas cenas, galvenokārt inflācijas dēļ būvniecības nozarē. Kādu mirkli apdrošinātāji šo cenu spiedienu ļoti iespējams uz kaut kādu savu efektivitātes rēķinu var amortizēt, bet tas praktiski dzīvē tas parādās, ka tas ir tikai laika jautājums, kurā mirklī tās cenas apdrošināšanas jomā diemžēl ir spiestas kāpt līdzi. Atbilstoši Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centra informācijai, Latvijā plūdu riska un draudu zonu netrūkst. Vairums no tām atrodas ļoti tuvu ūdens tilpnēm. Skaidru datu par to, vai cilvēki savus īpašumus šādās zonās apdrošina aktīvāk nekā citur, nav. Ir sagaidāms, ka klimata pārmaiņu radītie procesi tuvākajā nākotnē varētu tikai pieņemties spēkā. Un tas ietekmēs arī cilvēkus šādās plūdu zonās. Mūsu tas pasaules nostūrs ir bijusi tāda savu veida dieva ausu. Mēs esam bijuši diezgan labi pasargāti no dažādām dabas kataklizmām. Bet gan apdrošinātāju statistika, gan meteorologu prognozes un statistika rāda to, ka arī pie mums sakarā ar šo globālo sasilšanu arvien biežāk notiek dažādas nopietnas vētras, nopietnāki plūdi, nopietnākas cita veida dabas kataklizmas. Pierādījumu par klimata izmaiņu radīto ietekmi sniedz arī Jēkabpils piemērs. Runāt par apdrošināšanām un potenciālajām atlīdzībām šajos konkrētajos plūdos apdrošinātāji pagaidām ir atturīgi. Lai noteiktu, cik naudas apdrošinātājiem būs jāatlīdzina saviem klientiem, sākumā jāapzina zaudējumi. Krišs Kairis, Mārs Jurgensons, Ivar Žepickis, Latvijas televīzija.